Tarokārtas es redzu kā lielisku iespēju, kā izprašņāt sevi, ko mēs nedaram pietiekami bieži. Tas būtu tā, ka tu paņem kādu jautājumu, kas tevi satrauc, piemēram, visbiežāk tas ir nauda, darbs un mīlestība. Piemēram, paņemsim, ir cilvēks, kas jūtās vientuļi, ļoti grib mīlestību un veidot ģimeni. Tātad, protams, ja ir šis mērķis un tas nepiepildās, šķiet, ka neviens apkārt nav piemērots cilvēks un tam līdzīgi, tad rodās stress un ar laiku tas kāpinās arvien lielāks un lielāks. Process būtu tāds. Tu paņem, izvēlies mīļāko kavu, kas tev ļoti patīk, jo tagad ir tik dažādas un skaistas. Tad paņem un samaisi, lai būtu šis tā kā nejaušības princips. Un tad izvēlies, teiksim, 3 kārtis, jautājot, teiksim, šeit, kā es varētu atrast savu tā kā to mūžu mīlestību, ar kuru veidot ģimeni. Un tad ņem kārtis un skaties, pavēro to kārti, visu krāsas, kas tur ir attēlots, kas tur notiek un kādas reakcijas emocionālās tas rada tevī. Piemēram, šī kārtas, ir izvēles iespēja. Tu vari arī pameklēt nozīmes kaut kur internetā un tad tulkot arī no tām skatoties, vai arī tu tīri vari vērot pašu kārti un krāsas. Šeit, piemēram, ir Ace of Wands, kas būtībā ir tāds tā kā kaislīgs, spēcīgs kaut kā sākums, un šeit ir redzama tā lapsiņa mūsu gadījumā ar lielu otiņu. Ota varētu simbolizēt to spēju pašam zīmēt, gleznot savu nākotni. Tātad šis ir tas tā kā nekas vēl nav sācies, un nākošā kārts ir šāda. 4 zobeni. Parasti tā ir tā kā kārts, kas simbolizē mieru, kā tu guli, bet šeit viņi izskatās īstenībā tāda pat diezgan draudīga un melnās krāsās. Tas, tā kā var sekot, šī kārts ideāli var attēlot to satraukumu, kas ir sakrājies. Paklau laiks iet un neviens vēl nav uzradies un ko iesākt. Un tad tālāk tā pēdējā kārts, ko mums šobrīd iedeva, ir 5 kausiņi, kur te ir 3 ir izlieti, ja? Un šeit aizmugurē ir 2, ko mēs neredzam, pilni. Parasti tas simbolizē kaut kādu vilšanos, un kad šeit arī var redzēt lapsiņu koncentrējās uz tiem, redz tos, kas ir izlijuši, kur vairs neko nevar darīt, un neredz to iespējamību uz kaut ko nākotnē, kaut ko labāku. Un 2 kausiņi taro kārtīs simbolizē tieši to 2 cilvēku satikšanos un romantisku attiecību sākumu. Tātad būtībā pēc šī lasījuma, ja man, protams, par šo tēmu īsti nerodās tālāk jautājumi, tāpēc es sevi netirzāšu, bet tā, ņemot šī brīža situācijā, būtu tas, ka mēs, paskatoties kārtīs, redzam, ka jā, mums tā dzirksts ir vēlēšanās to darīt un meklēt partneri, veidot ģimeni. Tā pašā laikā nekas nenotiek, nav nekāda kustība, un mēs jūtamies dromi. Un to var atrisināt, paskatoties uz to no pavisam citas skatu punkta. Un tad varēs arī ieraudzīt tos kausiņus, ko šobrīd vēl neredzam. Tas ir tāds ļoti īsts un ašs piemēriņš, kā varētu tad tālāk, protams, uzdot sev vairāk jautājumu, kāpēc, kur es skatos, piemēram, kur es meklēju partnerus, kāpēc tur nevienu neredzu un tam līdzīgi, vai visāds jautājums, kas nāk prātā, ja? Un līdz nonāc līdz tādam brīdim, kad ir tāds emocionāls atslābums, jo tu būtībā sarunā ar sevi esi izsmēlis šo tēmu.